Ar koncertu Rīgas sardzē tiek atzīmēti 100 gadi kopš savu nosaukumu ieguvis uzvaras parks. Vārds parkam tika dots par godu Latvijas armijas uzvarai pār Bermonta karaspēku. Parkā šobrīd atrodas Odita Krenberga. Esam ar viņu sazinājušies šobrīd. Un sveika, Odita, kāda ir noskaņa šobrīd parkā, uzvaras parkā Pārdaugavā? Jā, sveiki, kolēģi un skatītāji. Esam šobrīd šeit, šajā vakarā, šajā ļoti, ļoti, es teiktu, neparastajā vietā. Ir ļoti, ļoti jauka gaisotne šeit. Un šī ir vieta, kur vēl nesen bija padomju karavīrus slavinošais piemineklis. Tagad te ir ļoti skaists ainavisks parks izveidots. Un es teiktu, ka daudzi tūkstoši cilvēku šovakar šeit ir atnākuši, vēl turpina nākt. Un visticamāk cenšas šeit baudīt šo atmosfēru, šo gaisotni. Šeit skan mūzika, cilvēki priecājas par Skyforger, par rakstu grupas mūziku, par hip-hop mākslinieka Finča uzstāšanos. Un, protams, izbauda šo jauno vietu, vienkārši mēģina saprast, kā tagad šis parks izskatās, kā tas ir iekārtots. Un tā vēsture, protams, ir bijusi ļoti raiba. Pirmās Latvijas Republikas laikā šeit ir notikušas gan militārās parādes, gan arī pat svinēti dziesmu svētki un gribēts ir iekārtot šeit olimpiādes cienīgu stadionu. Ir bijušas arī ļoti drūmas lapuses. Pēc otrā pasaules kara šeit tika izpildīts nāvsots hitleriskās Vācijas armijas virsniekiem. Un šeit ir arī gājuši bojā cilvēki, kas bija nacionāli noskaņoti, centās uzspridzināt padomu laiku pieminekli. Tagad vairs šī pieminekļa nav. Pagājušā gada augustā tas tika demontēts un nu beidzot šis parks tagad ir atklāts un visi var apskatīt, kā tas ir. Un es redzu, ka ļoti liela interese no cilvēkiem šeit ir. Un arī tie, kas varbūt tagad pat grib atnākt, to var darīt, jo gaisotne šeit ļoti jauka, neraugoties uz to, ka līst lietus, parks ir izgaismots un var paņemt līdz arī savu termosiņu ar tēju un vienkārši izstaigāt šo parku. Laura? Jā, paldies, Audita, koncerts tātad turpinās, šķiet lietus arī šobrīd turpinās, bet noteikti būs cilvēkam tas nebūs šķērslis, lai ierastos uz šo koncertu, gluži tāpat kā dodoties pie svecīšu sienas.